Pieslēdzamies Optibeta hokeja līgas regulārā turnīra spēlē starp Olimpet 2002 un Daugavpils Dinaburg komandām no Volvo Halles. Iespējams pat vairāk kā minūte. Nu, nesaka treneris, ka ripa ir jāatdod, bet labi izskatās Dinaburgas komandas. Un šeit bīstami metiens! Lieliski vārtos darbojas Bonč Bruņevičs. Nu, izspēlē līdz ļoti labam momentam. Dinaburgas spēlētāji lieliski piespēle no Artjom Pankeviča. Un ļoti pacietīgi spēlē Daugavpils komanda. Vēl gan tikai 14 sekundes lielajā skaitliskajā vairākumā ir jāsanāsim notikumu. Mārs Lišaus. Vēl tālāk piespēl Bonč Bruņevičs labi darbojas ar nuli, bet epizode nav beigusies un lieliski Bonč Bruņevičs atkal. Pēc Arķem Pugalovkina metiena darbojas vārtos, uzbrukums gan turpinās, Fabišovičs metiens un lieliski Bonč Bruņevičs vēlreiz. Mārs Lišaus izdarīja ļoti labu metienu pa vārtiem, bet vietā ir Bonč Bruņevičs. Nu, ļoti labs izspēles. Hokeja kluba Dinaburga izpildījumā nu neatgādina šī komanda. Vēl joprojām ar četriem uzbrucējiem vairākumā spēlē Dinaburgu, bet šeit Mitjels Redzis, Lielis Alberts Cirsons vārti! Ļoti labi nospēlē Mitjels Redzis šajā epizodē, bet arī Alberts Cirsons lieliski ātrajā pretuzbrukumā skaitliskajā mazākumā noķer Dinaburgas hokejists. Spēles trešo periodu uzsākt un trešo periodu ar uzvariem tienā uzsāk Olins Vēnta komanda. Pujats. Rādi ripais vārtiem Vādaļsons, bīstami metiens un lieliski darbojās ar racitēju cimdu Aleksandrs Mucenieks. To jau Mārs Lišaus, bet savā aizsardzības zonā šeit atkal nesaprotās viņš jau partneri. Mitjels Redliks pārtver ripu. Mitjels Redliks individuāli pieturēs noteikti, centīsies pieturēt ripu pie apmales, bet šeit krietā viņš tiek atbruņots. Milškins. Priekš dodas Ingus Milškins. Mācās Rips pirmais gan ir Cimermans, tur Etu Moksinens labi pacīnās un iegūst arī Rips savai komandai. Nu, ļoti bīstams metiens arī šeit. Signalizēja arī Mucinieks par to, ka to ir tādu laukumu atgriezis Alberts Kirsons un arī šis vairākums netiek izmantots. Labi, labs metiens ir šo izpildījumā, labi darbojas arī Bonč Bruņevičs vārtos. Olimp komandai iespēja sākt savu uzbrukumu, ļoti lēna maiņa Dinaburgai un šeit. Neizdodas izveidot tādu ilgstošu spiedienu uz. Un šeit Filipovs individuāli un garām vārtiem metiens. 23 sekundes skaitliskajā vairākumā Dinaburg komandai Filipovs. Leši Filipovs. Pankevičs Filipovs. Starp šiem diviem spēlētājiem pagaidām tikai saspēle Pugalovkins.
Jāklaudz ir nuļi pa ledu. Mucinieks šeit ļoti bīstam tika līdz. Un vārti! Artjoms Pugalovkins atlaico šo ripu raida. Andrej Bonč Bruņevič sagātījos vārtos. Nu, neveiksmīgi atlaic ripu no apmales. Spēle noslēdzas ar rezultātu 3-2.